Un tagad, kā jau teicām, Double Faced Eels ir pie mums. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Un labrīt. Ir vairāk iemesli. Best cover ever. Tas ir tāds YouTube portālā, video portālā redzams mūzikas šovs, kurā jūs esat gūši zināms panākums 7. Sērijā. Pastāstat lūdzu par to, kas īsti ir noticis. Jā, tieši tā. Vispār šis šovs Best Cover Ever ir tāds pirmais savu formāta šovs. Viņš ir pieejams visā pasaulē, bez nekādiem ierobežojumiem, pilnībā vienkārši tie parasti video, bet tā kā pieejami jebkuram, jebkurā laikā. Un tā kā viņš arī interesantā kārtā nav ierobežots tikai ASV, tātad patiesi internacionāls, bet kas ir vēl tāds īpašs elements ir tas, ka mēs esam vienīgie dalībnieki no Eiropas, kuri tur tika uzaicināti. Tā sistēma ir tāda, ka katrā sērijā ir viena superzvaigzne, kura piedalās, un kuras zīmē notiek šis šovs. Un viņi tad izvēlās dalībniekus divus, kuri savā starpā cīnās, un uzvarētājiem ir iespēja uzstāties ar šo zvaigzni, un mums paveicās. Ar ko jūs uzstāsties vai jau uzstājāties? Mēs jau uzstājāmies ar BB Rexu, kas ir tā kā Amerikā šobrīd, tā kā popstāra līmenī jau, un bet, nu, lai BB Rex varbūt ir relatīvi jauns, nu, jauna ikona pop mūzikā, bet raidījumi, teiksim, pirmajā sērijā bija Katie Perry, nu, tā, kas seko līdzi gan pop mūzikas industrijai, tie gan jau, ka zinās šos vārdus. Tā kā, un mūsu 7. Epizodē, jā, mums bija iespēja kā uzvarētājiem uzstāties kopā ar izpildītāju BB Rexu. Tā kā redzējām Gads ļoti krāšņus. Jā, nu gada. Esat uzkāpušos tramplīnu, no kura var aizlikt tajā zvaigžņotajā visumā, jau kā jūs domājat? Nu, tur ir, mēs kā uzvarētāji, mēs guvām balvu iespēju atgriezties vēlreiz Los Angelosā, uzstāties ikoniskā klubā Roxy Theater, kur ir sākuši daudzi, Guns N' Roses, U2, Linkin Park un tā tālāk un tā tālāk. Un mums ir iespēja savu mūziku prezentēt ierakstu kompānijām, menedžeriem, booking agentiem, nu, industrijas. Esat arī jau kaut ko sēkli iesējuši, noprezentējuši. Mēs tagad brauksim janvārī, februārī. Tagad mēs strādājam visus kolektīvus pie jaunā materiāla, ko prezentēt Amerikā. Milzīgi jātur pīkšķi par jums. Un arī jauns singles Can't Let Go. Vai tas arī ir daļa no tā materiāla, ko jūs gatavojat atrādīt? Bez šaubām. Tā dziesma ir rakstīta tā kā pēc modernas manieres un noteikti iespaidojoties no tur gūtajām emocijām, iespaidiem un pamācībām, jo tur ar mums strādāja gan šo vadītājs Ludakris, gan pati Bībija mums deva ļoti vērtīgas padomas, gan arī šovā mākslinieciskais direktors Rikijs Mainors, kas ir jums, jums tiešām tāds gads, ka mans jautājums par to, ko jūs gribētu no Ziemassvētku vecīšu nākamajā gadā. Laikam, man liekas, mēs jau zinām, ko jūs gribat. Mazliet par jauno singlu Can't Let Go. Kas tas ir? Tas ir ar tādu roku pieskaņu katrā ziņā, no nākamajiem dziesmām varētu būt ar vissmagāko. Es domāju, ka dziesmām nav jārunā, dziesmām ir jāļauj skanēt, vai ne? Vai ne? Tiešām. Jā. Vārts jums. Super. Paldies. Bet tas, mēs izpildīsim nevis jauno Can't Let Go, bet to dziesmu, ko mēs sarunājam. Kā mēs sarunājam? Jā, kā nu, vai nu uzvarētāja dziesma, kā jūs vēlaties? Spēlējām ar BB Rex kopā vai nu mūsu oriģināla kompa? Iespēlējiet no katras pa minūtītē. Pa pusītē. No kas pa minūtē? Labi. Tad Can't Let Go sākumiņu. Jaunais singles, tad pirmais. But even though I know that you're no good, I can
paldies. Jaunais singls, yeah. Un tad vēl pavisam īsti, kāda bija tā uzvarētāja dziesma? BB's Rex is the way I are, kas ir iespaidojusies no Whitney Houston's I wanna dance with somebody. Mēžam, jā? Jū! I'm sorry, I'm not the most pretty. I'll never, ever sing like Whitney. But I still wanna dance with somebody. I still wanna dance with somebody. So let me till they turn to rust. Gonna live it up, 'cause it's dangerous. Yeah, I don't wanna play the part. I just wanna dance with somebody. I just wanna dance with somebody. Saka jums labrīt!